Sveiki, skatītāji! Šodien mēs atkal spēlēsim GTA 5 online, un es iedomājos, ka mēs varētu atkal kaut ko šeit uzfilmēt, jo atkal kādu laicīju nav bijuši jauni videoklipi, par ko man laikam ir jāatvainojas, bet bija tagad skola, pēdējās skolas dienas, un tagad jau var teikt, visi praktiski beidzies tādēļ. Iedomājos, ka varētu šeit kaut ko pafilmēt, daudz cilvēku man to pieprasīja, un jā, tad varbūt sākšu ar to, ka man jāpastāsta, ka ir daudz, kas šeit mainījies, man pašlaik ir, kā varētu apsīties, altlaika. Man ir 17. rangs, un man būs 18. rangs, un es jau esmu nopircis jaunu dzīvokli. Šis laikam maksāja 200 tūkstoši, es nemaldos, kā arī vienu mašīnu, bet par to nedaudz vēlāk. Man laikam tagad jāpastāsta, par ko būs šis videoklips, un es esmu redzējis, ka YouTube ļoti daudz tāda kā GTA 5 videoklipi, kur cilvēki pild dažādus challenges, jebšu uzdevumus, un daži no tiem, manuprāt, ir tiešām ļoti interesanti. Un es iedomājos, ka šodien mēs varētu tādu challenge izpildīt, kur tev vajag ar velosipēdu jebkādā veidā tikt iekšā armijas bāzē, kas atrodas, kā var apsies, laikam šādi te, kaut kur šeit augšā, laikam šeit, ja es nemaldos, es pat īsti nezinu, bet jā, manuprāt, tas būtu diezgan interesanti, ar velosipēdu tikt iekšā armijas bāzē, varbūt pat pamēģināsim dabūt kādu no tām lidmašīnām, kas tur ir, es pat īsti nezinu, ko mēs šeit izdarīsim, bet nu, laikam tad tagad parādīšu no sākuma šo dzīvokli. Redzēt, ka šeit man ir ieeja, es jau šeit vienu haistu esmu izpildījis pašu pirmo. Šeit man tagad būs otrs haists, kurš maksā laikam 40 tūkstošu tādēļ. Vispār man tagad nauda ir diezgan maza, tikai 39 tūkstošu, varbūt pat 40 tūkstošu man šeit sanāk. Un jā, tad rekur man šeit ir virtuve, tāda ļoti interesanta rekur sulu varam padzerties, kura, manuprāt, ļoti interesanta, ka rekur tūt viņu padzeršos. Un tā glāze atkal papildināsies, nezinu kā rekur, es noliku uz galdu viņu tukšu un pēkšņi viņu atkal parādīsies pilno šādi te. Manuprāt, tas tā diezgan interesanti ir, un tā rekur man ir vīns padzerams, protams, arī kāda rakstīts ir Take heat from bong, jā, un jā, tā rekur man ir televizors, tur laikam lejā man ir gulta. Un jā, tāds, manuprāt, diezgan labs dzīvoklis, es nebiju domājis, ka viņš būs tik ļoti labs par 200 tūkstošiem, jo es zinu, ka daudz labāk ir pa 500 tūkstošiem, bet man nebija tik ļoti daudz naudas, tādēļ jā. Tad laikam tagad es nokāpšu lejā, esmu manā garāžā un paskatīsimies, ne, vajag šādi te. Man šķiet, ka mana mašīna ir garāžā, vismaz es tā ceru, es biju vakar vēl spēlēju šo, un es savu mašīnu biju kaut kādā vietā, tā kā iestrēdzis ar mašīnu, un es nezinu, vai viņa vēl šeit būs, bet, jā, re, kur man ir divas mašīnas, nezinu kāpēc. Kas tā ir par mašīnu? es ar viņu, kā viņš šeit vispār nonācis, pat neatceros vairs, bet jā, re, kur ir viena mašīna, tos neesmu nopircis, bet re, kur ir mana nopirktā mašīna šī ir laikām. Kā viņa sauc Kuruma, tā ir tāda kā no haista, un es viņu lēnām sāku upgreidot. Kopumā laikam esmu izsērējis kādus, nu, 400 tūkstoši šajā spēlē. To visu pats esmu nopelnījis, nesāku ar miljonu, kā daudzi cilvēki. Bet jā, tad re, kur mašīna ir, vispār aizbrauksim no sākuma, tagad es domāju, lūdzu nešauj man. Un tagad es esmu atbraucis šeit uz šo autodarbnīcu Los Santos Customs, ļoti populāra vieta, manuprāt, spēlē. Un šeit es nedaudz apskatīšos, kas tās man jauns ir pieejams. Redzu, ka, piemēram, lai dabūtu 100%, vajag dabūt 100. ranku, kas, manuprāt, ir diezgan augsts ranks. Vispār es nezinu, kā var tikt tālu tikt, laikam vai kādas 1000 stundas nospēlēt, varbūt tas ir par traku, bet, nu, diezgan daudz jāspēlē šīs spēle, piemēram, priekš šīm bremzēm vajag 9 sacīkstes uzvarēt, vispār 37 sacīkstes bumperi, un manuprāt, man pat īstenībā patīk šis pats oriģinālais, a nē, šis laikam bija oriģinālais, man patīk šīs, nezinu kāpēc, un tad jā, es noteikti gribētu dabūt, kur tas bija roll cage laikam, nē, kur bija tā kā, tāds kā aizsargs visiem logiem priekšā, lai nebūtu tā kā, nu, tev nevarētu izšaut cauri stikliem, laikam, tikai es neatceros, kā to sauca, transmissions, nē, es patiešām neatceros, bet jā, tad tagad, laikam, sāksim arī kaut ko darīt priekš šī challenge, ar riteni mēģināsim tikt iekšā tajā armijas bāzē, bet no sākuma tad, laikam, apskatīsimies, kādi riteņi vispār pieejami ir, travel and transport, un, laikam, šeit pedal and metal, Un tad jā, re, kur mums ir dažādi riteņi, es domāju, ka mēs varētu paņemt kādu dārgo, kā arī kādu parasto, es tiešām nezinu, ar ko viņi daudz atšķiras, manuprāt, šie būtu tādi tā kā vairāk uz ātrumu, viņi varētu būt tādi diezgan ātri, es domāju,
Es domāju, ka paņemsim tā, mēs varētu paņemt vienu šo skorčeru. Viņš varētu būt kaut kas līdzīgs, kā kalnu ritenis, manuprāt, tas varētu būt. Order. Un mēs jau laikam pasūtījām, jā, sold ideāli. Un tad paņemsim arī kādu no šiem riteņiem, paņemsim, es nezinu, šo te reizbaikotie šo te. Un izcērējam tagad kaut kādus 12 tūkstošus, kas laikam nav baigi daudz. Bet jā, ok, tas ir mums ir nopirks, un tad tagad varam braukt laikam uz mūsu mājām, jo manuprāt viņi tur man piegādāti tiks. Un tikko pēc pāris sekundēm, ko jūs tikko redzējāt, es saņēmu divas īziņas. Rekur PNM Cycles, your new Endurex race bike is not confirmed un laikā. Laikam viņš šeit tagad man ir. Apskatīsimies mūsu garāžā, rekur jau kaut kāda zvaigznīte ir vai arī spatīs, nezinu, karodiņš laikam. Bet jā, vienīgi stulbi tas, ka tagad līst lietus, bet nu... skatīsimies, kā mums sanāks. Vienīgi es nevaru izdomāt, kā mēs tiksim uz to armijas bāzi kā tādu. Mēs it kā varētu dabūt kaut kādu kravas mašīnu un tajā dabūt tos riteņus iekšā, bet es patiešām nezinu. Wow, tie riteņi tā kā pie sienas ir interesanti. Es tiešām nezināju. Vispār, kā mēs viņus tagad dabūsim? Mums īstenībā ir jāizdomā, kur mēs tagad ņemsim, jo nu viens it kā ir kalnu, kurš laikam ir šis... Un šis būtu tāds kā sacīkšs. Es domāju, ka ņemsim šo kalnu, ar to mēs varbūt varēsim vienkāršāk piezemēties, jo es domāju, ka mēs varētu tur no viena kalna lekt lejā, nu, ņem to riteni. O tā. Ok, iziesam ārā no first person, kas manuprāt nav pārāk labs. Un jā, laikam būs diezgan labs ritenis, mēs varam arī diezgan ātri braukt ar viņu, manuprāt, jā. Bet jā, tas laikam tagad izdomāšu, kā mēs uz turien tiksim. Visdrīzāk es iešām mēģināšu dabūt kaut kādu krāvas mašīnu. Jo es visnoteikti kaut kur ietriekšos pa ceļām, jo nu šeit tomēr ir jābrauc kādi, cik te varētu būt, vispār kur ir tā vieta. Man šķiet, ka tā vieta ir kaut kur šajā apvidū, vai arī, jā, man šķiet, ka šajā vietā tas arī ir. Es tikai zinu to, ka kartē laikam tas nemaz neparādas, bet nu jā, tad es mēģināšu, negrūzi man, es mēģināšu tagad dabūt kaut kādu mašīnu, vai arī kravas mašīnu, au, cilvēks. Nē, nešoj man, nē, es sūtu nomiršu, Labi, galvenais, ka es dabūju tagad mašīnu, mēģināsim ar viņu tikt atpakaļ uz mūsu mājām, kas nemaz šeit tālu nav no šejienes, viņš tagad ir dusmīgs uz mani. es varu pasāstīt tādu, manuprāt, diezgan interesantu atgadījumu, kas man šeit bija spēlē. Vienreiz es biju tāpat braucis apkārt, skatījies, ko citi cilvēki dara, un viens cilvēks bija pie striptīs klubā, tur kaut ko iekšā darīja. Es tur biju tā kā piebraucis pie turienes, iegāju iekšā, un viņš man pēkšņi nošāva, paņēma manu mašīnu un vienkārši sāka braukt mapes otrajā pusē. Es paņēmu moci, viņam dzenos pakaļ, un tad mums sanāca tā, ka mēs vairākas reizes tā kā viens otru nošāvām, kas manuprāt bija diezgan interesanti, vienīgi man nesanāca to īsti nofilmēt. Es jau biju domājis, ka to visu varētu nofilmēt, un tas būtu diezgan interesanti, kā mēs tur, piemēram, viņš iebrauca ar manu mašīnu kaut kādā upē, nevis upē, bet ezerā laikam, vai dīķi, nezinu, kas tāds bija. Un tad es vienkārši viņu tur uzlaidu gaisā ar raķeti, ļoti vienkārši. Bet jā, tad labi, braucam atpakaļ uz manu māju, kas laikam tepat vien netālu ir. Un tad, jā, varbūt mēs izdarīsim tā, kad es zinu, ka tur pie mājas ir tāds kā paaugstinājums. Un varbūt mēs uz tā paaugstinājumu varam tikt augšā ar velosipēdu. Un pēc tam ar to velosipēdu iekrist iekšā šajā mašīnā. Varbūt ne īsi iekrist, bet nu tā kā ielēkt iekšā. Es nezinu, kā tas tiešām arī strādās, bet nu skatīsimies. Un re, kur ir mani velosipēdi. Paņemsim, es domāju, šo pašu. Vispār mēs varētu paņemt abus divus, bet labā paņemsim vienu. Nu, kā var viņu dabūt? F laikam vajadzēs spies, nē. O šādi te. Ok. Un tad tagad mēģināsim ar šo velosipēdu tikt uz tās mašīnas, kuru es ļoti ceru, ka joprojām šeit ir. Un tagad man kaut kas lādējas. Es ceru, ka man nepārmetīs jaunā sesijā, bet nē, visi kārtībā. Iesim šeit augšā pie šī zālāja. Un tad tagad man būs diezgan precīzi, ja mēģin tikt šeit virsū. Ok, ir labi. Nē. Ok. Stāv velosipēdu. Es tiešām ceru, ka viņš arī tur varēs stāvēt. Vismaz pamēģināsim. Pabrauksim nedaudz, kas īsti notiks. Es ceru, ka viņš vienkārši nenoripos nost. Nē, it kā visa kārtībā. Es domāju, ka jā, mēs varētu šādā veidā arī mēģināt tikt uz turienes, ka ceru, ka viņš pēkšņi kaut kādā kalniņā, kur mēs brauksim pāri, nenokritīs tur. Protams, labāk būtu, ja viņš būtu apgāzies tagad, bet es nezinu, kā es viņu apgāzīšu. Manuprāt, tas ir diezgan interesanti šādā veidā vadīt. Orek, viņš apgāzās ideāli.
Tagad es atrodos šeit ceļa malā, jo šeit rekur mums ir nopērkam ieroči, jo sešām gribētu davot kaut ko nedaudz labāku par to, kas man pašlaik ir. Vismaz uzpildīt man tās raķetes, tas ļoti dīvaini izklausījās, bet jā, rekur ir ammunition. No sākuma varbūt nopirksim bruņojumu, jo nu, visnoteikti tur būs policija, rekur standard armor. Mums vajag dabūt 25. ranku, lai varētu dabūt super heavy. Manuprāt, vajadzētu dabūt kādu 50. ranku priekš kaut kā tāda, bet nu, jā, labi, skatīsimies, ko mēs varētu tādu paņemt. No sākuma tad noteikti raķetes reku nopirksim kādas 6, es domāju. Manuprāt, ar to nu, viss noteikti pietiks, bet paņemsim special carbine, nopirksim visas patronas, vai šādi te. Vispār, ko mēs vēl tādu varētu nopirkt, es nezinu, Beepon pistoli, vairāk manuprāt tas arī būs viss, ko mēs pirksim, vismaz vairāk neko nevaram nopirkt, parašūt mums ir. Un tad jā, šeit pat vien manuprāt netālu vien ir tā vieta, kur ir armijas bāze, skatīsimies kā mums šeit būs. Un lūdzu mašīna esi tepat, jā, es tiešām nezinu, kad tās mašīnas sakā despaunojas, iepšu pazūd no spēles, esmu redzējis, ka dažreiz mana mašīna, es ļoti ilgi esmu kaut kādā vietā pazūd, ok, laikam šī ir tā vieta, kur mums ir jābūt, es redzu, ka šeit ir tas tilts, vai es nezinu, kas, šeit ir tās sakā dzelzceļš, jā, re, kur mums ir tā armijas bāze, un tad laikam kāpsim tagad tārā un mēģināsim dabūt to velosipēdu ārā no turienes. Varbūt mēs varam vienkārši iekāpt, jā, ideāli, un tad tiksim tagad ārā, aiziet, nu, sanāks kaut kā, aiziet, jēj, tikām ārā, labi. Tagad mums jāizdomā, kur mēs šeit labāk varētu no sākuma braukt, kaut kur šeit augšā. Varbūt no sākuma mēģināsim atrast to vietu, kur no kalna tā kā var nolikt lejā, jo, ja godīgi es maz īsti nezinu, kur tā vieta atrodas, bet jā. Kur tas iešām varētu atrasties, es pat īsti nezinu. Laikam tas sarkanais, kā man dzīvībām rāda, tāpēc, ka esmu piekusis visu laiku, tā kā sprintojot ar riteni. Bet, nu, šeit ir kalni, manuprāt, šeit arī kaut kur vajadzētu būt tai vietai, lai pavrauksim daudz ātrāk, savādāk būs baigi ilgs videoklips. Es mums tiešām tik ļoti īsu gabalu tikai varu pabraukt ātri, uzreiz piekūs nav dzīvaini, bet, nu, labi. Rekuri kalni, kā jau iepriekš minēju. Un tad skatīsimies, varbūt, jā, re, kur ir, man šie, ka šī tā vieta, kur tu kā varēja pārlikt pāri, bet varbūt es no sākuma pārliecināšos, kā internetā, kur bija tā vieta, kur varēja tikt pāri, varbūt arī tur, nē, manuprāt, šeit nebija tā vieta, jo šeit ir pārāk daudz akmeņi, visnotaļ es ir kaut kur atsistos, lai ja mēģinātu pārlikt, bet, nu, jā, visgrūtāk, manuprāt, būs pašā tie armijas bāzē, jo tur ir daudz tanki, tur ir daudz policijas un, nevis policijas, bet armijas. Vispār, manuprāt, tur arī pat policija ir, bet, nu, jā, laikam šī ir tā vieta, vai varbūt arī nav. Es tiešām nezinu, kur mēs tagad braucam, bet, jā, laikam tas tagad noskaidrošu nedaudz sīkāk, kur ir tā vieta, kur šeit varētu tikt iekšā tajā bāzē. Varbūt tiešām šeit arī mēs varētu tikt, vienīgi mēs visnotaļ ietriektos tajā sienā, kas tur priekšā ir. Bet jā, tad noskaidrošu, kur ir tā vieta, kur mums jābūt, un tad arī būšu atpakaļ. Un laikam es esmu atradis, kur tā vieta atrodas, jā, re, kur ir tas kalns. Šeit mums vajadzēja to diezgan lielā ātrumā, tomēr arī tikt, re, kur ir viens tanks, kas ir ļoti labi, varēsim uzreiz ar viņu sasveicināties. Bet jā, vispār, cik mums augsti šeit vajadzētu braukt, vispār mums ir jāsaprot. Mums vajadzētu visu noteikti ieskrieties diezgan lielā ātrumā. Man patīk tas, ka šim velosipēdam ir gaisma priekšā, diezgan interesanti, bet jā, labi, varbūt arī šeit arī griezīsimies otrādi, kaut kur šādi te, ar spēc var palikt, es mums nezināju, bet jā, un tad mēģināsim tagad pirmo reizi šeit tikt iekšā, ok, jāmēģina braukt taisni, ot šādi te, vajadzēja no sākums, nē, nebūs šeit, ok, mēģināsim vēlreiz, laikam vajadzēja tiešām arī ātri braukt, tā kā sprintot ar riteni. Tad mēģināsim vēlreiz uzbraukt šeit augšā, pirmais mēģinājums neizdevās, un tad otro reizi mēģināsim tur tikt pāri, un aiziet, brauc, es ceru, ka šis ir pietiekami ātrs velosipēds, un aiziet, jēj, mēs esam iekšā, labi, daļai iekšā, tālāk mēs tiksim kaut ko, jā, re, kur ir, au, braucam ātri prom, es tiku iekšā, jēj, challenge izpildīts, bet pamēģināsim arī dabūt, arī varbūt, ok, labi, tas jums nesanāks, tāpēc, ka es jau esmu
Nē. Kur tu esi? Tik vien ilgi es biju iekšā šajā bāzē. Jāsaka jums paldies, ka skatieties šo videoklipu. Galvenais, ka mēs tikām tajā bāzē. Challenge ir izpildīts, kas laikam bija diezgan interesanti. Man patīk tas, kā mēs tur nedaudz tikām iekšā. Nedaudz arī sanāca nedaudz tajā bāzē arī pabraukāt. Es atceros, ka ar mašīnu var šeit ļoti vienkārši tikt iekšā. Ka tu ļoti ātri ieskrienies šeit un vienkārši tur pārlec pāri. Un jā, ierakstiet komentāros, kādus vēl challenge jūs gribētu redzēt, lai es izdaru. Jo tādus challenge varu filmēt viens pats un man nevajag tur papildus varbūt arī kādu. Bet jā, es domāju, ka ar laiku būs arī citi GTP videoklipi. Un es filmēšu ar vienu no sēdes SMP biedriem, tie, kas varbūt pazīst Kristalizēt. Viņš arī nopircis ir GTA 5 un es ceru, ka mums sanāks ar abiem kopā kaut ko uzfilmēt. Bet jā, saku jums lielu paldies, ka skatieties šo videoklipu. Ja jums patika, neaizmirsiet nospiest laiku, kā arī abonēt manu kanālu, jo to vēl neesiet izdarījuši. Un jā, tad tiksimies citos videoklipos un atā!